Re, viss ēters ir te! Bet pēdējās dienās arvien skaļāk izskan minējumi, ka Ķīna varētu spēlēt galveno lomu kā vidutājs, cenšoties panākt kara pārtraukšanu Ukrainā. Man uz sarunu pievienojas Āzijas programmas vadītāja Latvijas ārpolitikas institūtā Ķīnas pētniece doktora Una Aleksandra Bērziņa Čerenkova. Sveicināt. Labdien, sveicināt. Paldies, ka šodien esat pie mums. Un tiešām par šo Ķīnas lomu arī gribam vairāk jautāt. Vēsturiski Ķīnai un Krievijai ir bijušas labas tos attiecības. Tagad arvien biežāk tiek runāts, ka tieši Ķīna varētu būt tā pasaules, tā teikt, labākā cerība apsturēt šo postošo karu. Starp citu, nu pat arī Austrālijas premjerministrs Skots Morisons paudzis, es citēšu, nevienai valstī šobrīd nebūs tik liela ietekme uz Krievijas vardarbīgo agresiju pret Ukrainu, kā Ķīnai. Jūsuprāt, cik pamatots ir šīs cerības? Nu jā, šīs ģeopolitiskās cerības ir skaidrs, it kā ja Ķīnas pieaugušā loma tiešām milzīgs spēlētājs un it kā arī valsts, kura bija lūgusi šo nopietno vietu arī starptautiskā kontekstā. Bet es gan gribētu tomēr uzreiz teikt, ka Ķīna saprot, ka tā ir tā situācija, ka tā var izrādīties neaizvietojama gan rietumiem, tādā veidā, piemēram, pārstartējot tās attiecības ar ASV uz jauniem nosacījumiem, jo Ķīnai šobrīd ir tātad kāds, nu, kāds nopietnāks iemesls, lai to uzklausītu, vai ne? Un, protams, arī un ar Eiropas Savienību galu galā, nu, protams, arī ar Krieviju galu galā nevēlti izskan viedokļi par to, ka Ķīnas tehnika varētu tikt izmantota kā aizvietotājs sankcijās, zem sankcijām pakļuvušajai tehnikai. UnionPay jau tiek minēts kā Visa un Mastercard sistēmas aizvietotājs. Un tātad, principā, tā Ķīnas pozīcija šeit ir ļoti nogaidoša un piedodiet, ka es ekrānā skatos, man te pilns ar hieroglifiem uzreiz arī tulkoju pa ceļam uzreiz vana īpaziņojumu šīs dienas. Ja? Bet tātad Ķīna patiesībā jau apstiprina Krievijas redzējumu par Ukrainas situācijas īpašajiem vēsturiskiem apstākļiem. Nevelti Vans ielieto, piemēram, izteicienu, ka trīs či dziļumā sasalst ledū nevienas dienas laikā. Nu, proti, ja, ka šī situācija ir attīstījusies ilgstoši. Un arī mēs dzirdējām ziņu, ka Ķīnas valsts televīzija atteicās principā demonstrēt tos premjerlīgas mačus, kuros tika izteikts atbalsts Ukrainai. Tas arī kaut ko nozīmē. Bet arī pat laikā arvien vairāk mēs redzam, un tā Ķīnas pozīcija ir tāda centrāla līnija, vidusceļš, lai nenovirzītos pārāk tālu. Bet, piemēram, šodien Van Si jau paziņo, ka tātad Ķīnas ārlietu ministrs un Ķīnas valsts padomnieks atgādināšu skatītājiem, viņš paziņo, ka Ķīna jau no otrās dienas viņi to nesauc par karu, ja? Tāpat kā Krievi. Nu, jau no otrās dienas, ka Si Jinping savā sarunā ar Vladimiru Putinu minēja, ka ir jāsēžas pie sarunu galda, un Vladimirs Putins aktīvi tātad tam piekrita. Kaut arī dokumentos mēs redzam, ka patiesībā Putins tās sarunas laikā bija tas, kurš it kā teica, ka mēs gribam runāt. Nu, tas nozīmē ko? Ka Ķīna neatsakās no šīs te rietumos izskanošās lomas, bet neizvirzās aktīvā priekšplānā un saka, ka mēs jau esam gan izdarījuši un tagad nogaidam. Esmu lasījusi tādas pieņēmumus, ka Ķīnai ļoti nepatīk zaudētāji. Krievija šobrīd izskatās diezgan tādās zaudējošās pozīcijās. Un tas novērojums tāds, ka iespējams Ķīna vēl grib pagaidīt, lai saprastu, nu, kurš tad īstenībā ir zaudētājs. Vai ir pamatots šāds uzskats? Par to, nu, kuram tad patīk zaudētāji? Bet Ķīna, protams, spēlē hiperrealismā balstītu ģeopolitisku spēli un izvērtē savas intereses no tāda viedokļa, protams, tai būtu tai labāk atrasties tajā pusē, kura uzvar. Bet no otras puses tā saprot, ka šie jaunie noteikumi, šī jaunā situācija, šis karš, kuru ir izraisījis Vladimirs Putins, dod tai tādas priekšrocības, dod Ķīnai tādas priekšrocības, kādai tam līdz šim nav bijis. Jā, nu, protams, būtisks jautājums. Rietumu pasauli cer, ka Ķīna varētu, zinām, spiedienu izdarīt uz Krieviju, bet kāda varētu būt motivācija Ķīnai vispār izdarīt kādu spiedienu? Ķīnai nav motivācijas izdarīt. Ļoti precīzs jautājums. Ķīnai nav motivācijas izdarīt spiedienu uz Krieviju. Ņemot vērā, ka mēs redzam, ka tomēr Ķīna bija viena no valstīm, kas atturējās, viena no trim valstīm, kas atturējās arī no balsojumā attiecībā uz Krieviju. Un Ķīnas motivācija ir nevis izdarīt spiedienu uz Krieviju, bet pastiprināt savu pozīciju
pasaulē, kuru viņa redz, kā, kur ir pretstāvība starp, kā Ķīna sevi redz šo te augošo valsti, kura paceļās, kura atgūs savu vietu pasaulē, un ASV, kura Ķīnas prātu, hegemonu, kur viņai to neļauj izdarīt. Tas ir tas, kā Ķīna šo situāciju saredz. Varbūt atbildēs jūs jautājumu mazliet atžgārni, bet nu neņemiet ļaunā. Jā, nu vēl arī tāds viedoklis ir, ka Ķīnai ārkārtīgi svarīgi ir, lai pasaulē būtu stabila ekonomika. Ķīnā ir 1,2 miljārdu cilvēku, ļoti milzīgi resursi ir nepieciešami, lai elementāri cilvēki būtu pēduši un mierīgi. Nestabilā pasaule nozīmē nestabilu ekonomiku, nozīmē daudz sliktāku finanšu apriti. Vai tas varētu būt motivācija Ķīnai tomēr aktīvāk iestāties par kara pabeigšanu? Jā, nu ja mēs lietojam šādu loģiku tādu kā, nu, tādu krīzes menedžmentu, protams, nu, ir pirmkārt acīm redzamais risks. Ja? Tātad kodolkarš ir tas, kas Ķīnai nu, nekādīgi nav vajadzīgs, tāpat kā visiem mums. Nu, un otrkārt, jā, ja Ķīna vienmēr stāsta par to, ka Ķīna ir spējusi attīstīties pēdējos šajos gados kopš reformu atvērtības politikas iestāšanās 79. Gadā, pateicoties stabilitātei. Bet no otras puses, Ķīna nestabilitātei gatavojās jau sen. Jau vairākus gadus Ķīna veido dubultā cirkulācijas sistēmu mājās pie sevis, lai būtu neatkarīga no importa un arī no eksporta. Tāpēc šobrīd Ķīna ir gana labi gatava tādai nu, mērenai nestabilitātei. Jūs Ķīnas speciālists, kā jūs prognozējat turpmāko notikumu gaitu? Tas ir šausmīgi grūts jautājums, jo vakarā pirms kara es nevarēju prognozēt, ka būs šis uzbrukums. Ja? Mēs neviens bijām gatavs. Nu, jā, un tāpēc... Protams, es domāju, ka Ķīna mēģinās šeit spēlēt, varbūt mazliet oportunistiski, mēģinās padarīt sevi par centrālo lomu, bet mēs dzirdam, ka vidutāju šajā stāstā netrūks, nu pat jūs pati minējāt Izraēlu. Arī starp citu Turciju, protams. Būs rīt visticamāk sarunas starp abiem ārlietu ministriem, Kulebu un Lavrovu. Jā, Antālijā, protams, jā. Tātad Ķīna mēģinās sevi pozicionēt augstāk par šiem citiem spēlētājiem, jo šobrīd saskaņā ar Ķīnas ārpolitisko koncepciju un domāšanu patiesībā svarīgas ir tikai lielvalstis. Lielās valstis ir tās, kuras izdarīt. Ķīna mēģinās šo savu statusu nostiprināt. Jā, nu ko raudzīsim tiešām, kā tad notikumi turpmāk attīstīsies. Paldies par jūsu ekspertīzi šodien. Paldies.